21. nodaļā. Gods tev, Kristus. Tie tuvojās Jeruzalemei un nonāca Betfagē pie Olīvu kalna. Jēzus sūtīja 2 mācekļus un tiem sacīja: dodieties uz ciemu, kas jūsu priekšā. Tur jūs tūlīt atradīsiet ēzeļmāti, piesietu un ēzelīti līdz ar viņu. Atraisiet tos un vediet pie manis. Ja kāds jums ko teiks, tad sakiet, tam kungam to vajag, un viņš tūdaļ tos atdos. Bet tas notika, lai piepildītos, ko kungs caur pravieti ir sacījis. Sakiet Cijānas meitai: redzi, tavs ķēniņš nāk pie tevis lēnprātīgs, jādams uz ēzeri, uz jūga ēzeļmātes kumeļa. Mācekļi aizgāja un darīja, kā Jēzus tiem bija pavēlējis. Tie atveda ēzeļmāti un ēzelīti un uzklāja tiem savas drēbes, un Jēzus uzsēdās virsū. Daudz ļaužu izklāja savas drēbes uz ceļa, bet citi cirta kokiem zarus un klāja tos uz ceļa. Bet ļaužu pūlis, kas gāja viņam gan pa priekšu, gan nopakaļ, sauca: Ozijannā, Dāvida dēlam, svētīts, kas nāk kunga vārdā, Ozijannā, augstībā. Un viņam ienākot Jeruzalemē, visa pilsēta sakustējās, kas viņš tāds. Bet ļaudis pūlī atbildēja: viņš ir pravietis Jēzus, tas no Nācaretes, Galilejā. Tas ir mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlijs. Slāva tev, Kristus! Kungs, mēs pateicamies, ka varam šajā rītā klausīties tavu evaņģēliju vēsti. Ļauj mums tiešām ieklausīties un sadzirdēt tavu balsi, ka mēs, Kungs, tavā vārdā stiprināmies ticībā, pieaugam pārliecībā un nostiprināmies, Kungs, dedzībā un mīlestībā uz tevi. Caur tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen. Sēdieties. Redzi, tavs ķēniņš nāk pie tevis lēnprātīgs, jādams uz ēzeļa, uz jūga ēzeļmātes kumeļa. Šodien Pūpoļu svētdienā, jeb Palmu svētdienā, kā jūs dzirdējāt sarunā ar bērniem, šodien mēs esam, varētu teikt, klusās nedēļas sākumā, bet šis sākums ir šajā skatā uz lieldienām. Klusā nedēļa, kas ir pati tāda piesātinātākā nedēļa baznīcas gadā, garīgi piesātināta ar vēstījumu, iesākas ar tādu priecīgu uzstādījumu, ar prieku par to, ka Jēzus nāk savā pilsētā, Jeruzalemē. Ķēniņš atgriežas savā pilsētā. Pilsēta, kas sagaida savu kungu. Jo es jau jums kādreiz arī esmu stāstījis, ka vārds Jeruzalem, Jerušalajim, nozīmē miera pilsēta. Miera vieta, kur mīt miers šajā pilsētā. Bet, kā mēs labi zinām no tuviem austrumiem, jau tur tagad nav miera. Tur tagad Irāņi un no Libānas tiek sūtīts raķetes un visādas bumbas. Bet šī pilsēta, kurā nav miera, tur visu laiku murda ar nemieru, tur ir daudz cilvēku, tur ir savstarpēja, kā varētu teikt, cita paciešana, cits citu tur pacieš. Miers tur ir tāds nosacīts, viņš ir tāds ar tādu milzīgu saspīlējumu. Miera pilsēta, kurā tas miers tik ļoti ir vajadzīgs. Šī viena pilsēta arī pat raksturo cilvēka dvēseli, kuram vajadzīga Dieva žēlastība, Dieva miers, un kurā tā nemitīgā kaut kāda iekšējā spriedze notiekās. Un tiešām līdz ar Kristus ienākšanu tur ienāk kungs, kurš šo mieru potenciāli var atnest, bet mēs zinām šo lieldienu stāstu, šo lieldienu traģiskos visus notikumus, ka šis kungs tiek krustā sists.
viņš tiek noliegts, viņš tiek izmests laukā, viņš tiek piesists krustā, bet caur visu šo procesu nāk šī lielā dziedināšana, nāk augšām celšanās, nāk atzimšana, nāk jauna iespēja, jauna dzīve, pilnīgi savādāka, caur šo tādu lielu iziešanu, caur šo visu ciešanu notikumu. Un tā arī nākamajā nedēļā mēs iesim cauri šim stāstam, Kristus ciešanu notikumiem, trešdienā, kas ir, kā Jūda Iskariots nodod savu kungu, ceturtdienā, kurā tiek iestādīts svētais vakarēdiens, Jēzus mazgā kājas saviem mācekļiem, un piekdienā, kurā Kristus cieš un mirst pie krusta, sestdienā, kurā viņš guļ kapā, un svētdienā, jeb lieldienu rītā, kurā viņš augšām ceļas līdz ar pirmajiem gaismas stariem. Un varētu pat teikt, mēs ejam šajā ceļojumā, mēs ejam līdz ar Kristu, un gribētos teikt, es aicinu jūs nākamajā nedēļā iziet šo ceļu, iziet šo, varētu teikt, krusta ceļu, iziet šo ceļu līdz ar Kristu, sekot viņam tajā, pievērsties viņam, šajās dienās palasīt līdzi Bībelē, evaņģēlijos, ko tad Jēzus dara, ko Jēzus dara pirmdienā, piemēram, ko viņš dara otrdienā, ko viņš dara trešdienā, ka jūs varat palasīt tam līdzi un padomāt, kā viņš to visu darīja, kā viņš jutās, kā mācekļi tajā visā bija. Tas ir tāds garīgs ceļojums. Un šajā Pupoļu svētdienā mēs varam lūkoties uz šo Jēzus iejāšanu Jeruzālemē, ka tā bija tāds saviļņojošs notikums. Tas saviļņojums ir šajos patiesībā diezgan skaudrajos vārdos maz aprakstīts, ne tik mākslinieciski, bet tomēr tur mēs varam just to, varētu teikt, šo prieku, šo iepriecinājumu, to tādu priecīgu satraukumu, ko mēs redzam mācekļu un sekotāju attieksmē, kā Jēzus ienāk Jeruzālemē. Un Jāņa evaņģēlijā, piemēram, tur ir, kad tie cilvēki padzird, ka Jēzus kaut kur nāk, ka Jēzus nāk Jeruzālemē, un viņi sāk jau sveikt viņu. Un Jēzus manīdams, ka tas tā notiek, viņš atrod šo ēzelīti un sēžas viņam virsū, bet šajā evaņģēlijā, Mateja evaņģēlijā, mēs pat varam ieraudzīt to, ka Jēzus jau zina, viņš jau sagatavo šo iejāšanu Jeruzālemē, un tam ir kaut kāds sevišķs nolūks, kāpēc viņš to dara. Un tas saviļņojums ir tas, kas, varētu teikt, tāds pārdabisks saviļņojums. Un šāds garīgs saviļņojums, viņš notiek cilvēkā, kurš sastopas ar Dievu, kura sirds ir aizskārta no Dieva, kurš jūt, cik Dievs viņam ir ļoti vajadzīgs, kā Dievs atbild uz viņa dvēseles stīgām, uz dvēseles ilgošanām, uz dvēseles vajadzībām. Vai arī, piemēram, ja mēs atceramies, šodien pēc dievkalpojuma mums Ivars Kalviņš pastāstīs, kā baznīca tika atjaunot šeit, un kā draudze tajā laikā bija tāda, varētu teikt, saviļņot un vienot, ka cilvēki šeit ar lielu prieku nāca un darbojās šeit baznīcā, tāpēc, ka bija šis brīnišķīgais saviļņojums, šis atmodas laika, šis atmošanās saviļņojums. Un tas ir kaut kas garīgs. Tas mūsos notiek, kā varētu teikt, dabiski. Mēs esam priecīgi kaut ko darīt, mēs iesaistāmies kaut kādās kopīgās akcijās, un mēs saprotam, ka tas ir tā vērts. Bet bieži vien, ja šīs garīgās lietas, tas ir Dieva darbs pie cilvēka. Dievs tā vēlas, ka cilvēki atverās, ka cilvēki sadodās rokā, kā varētu teikt, poētiski izteikties, ka cilvēki sadodās rokās kaut kādam kopīgam, garīgam mērķim. Un šis mērķis caur to kļūst priecīgs mērķis, notikums, kurā pat tādus smagus darbus mēs ar lielāko prieku izdarām.
Jo tas bija, man liekas, ka ļoti smagi šo baznīcu iztīrīt, visu savest šeit kārtībā. Cilvēkiem būtu jāmaksā milzīgi liela nauda mūsdienās, lai to tādu kārtīgi vīri, strādnieki varētu pusgada laikā izdarīt varbūt. Bet cilvēki draudzes, cilvēki vienkārši ar lielāko prieku to darīja tāpēc, ka Dievs uz to pamudināja. Un daudzas lietas mēs varam izdarīt ar šo dievišķo deksmi, ar šo prieku, kas nāk no Dieva žēlastības. Un tas ir tas pūpoles svētdienas saviļņojums, ka cilvēki ierauga Jēzu un saskata viņā šo cerību un ilgu mērķi, objektu, kurš ir tas, kurš viņu ilgas piepildīs. Un mēs redzam, ka viņi Jēzu nesaprot pareizi. Viņi saprot kā varētu teikt, kā politisku līderi, kā tādu tautas atbrīvošanās līderi, ka tagad beidzot mēs tiksim vaļā no tiem romiešiem, no tiem mūsu apspiedējiem, no pagāniem, kas no mums izsūdz gan naudu, gan visu, ko mums paverdzina. Mēs esam okupēta zeme, mums vajag brīvību. Un kur ir mums līderis, kurš ir reizē garīga persona un reizē viņš visus mūs saliedēs. Un mēs būsim brīvi un dzīvosim zemē pārpilnībā un mierā. Bet viņi vēlāk Jēzus parāda pavisam kaut ko citu, un uz to viņi nav gatavi. Bet tas saviņojums, viņš ir tik brīnišķīgs un skaists. Tas ir kaut kas tik tāds vērtīgs, ja jūs esat savā dzīvē kaut ko tādu piedzīvojuši, ir svarīgi to atcerēties, ka tas bija tas laiks, kad es piedzīvoju šo garīgo atmošanos, garīgo pavasari, garīgās lieldienas savā dzīvē, kas lika manai sirdī atkust un lika visai dzīvībai rosīties manī. Un varētu teikt, kas vēl šajā notikumā, ja mēs tā padomājam, Jēzus ieejāšana Jeruzalemē, ko mēs tikko klausījāmies, kas mums šķiet tāds apbrīnojams, par ko mēs citreiz esam lasot Bībelē, pārdomājuši, kas tur tāds īpašs notiekās. Un pirmais, ja jums tā es varu vadīt cauri šīm pārdomām, varbūt jums kaut kas cits liekas, bet pirmais, ka Jēzus kaut kā nolēma, ka šoreiz viņš iejās Jeruzalemē tādā sevišķā veidā, jo Jēzus droši vien jau kādas 100 reizes ienāca Jeruzalemē pa šiem austrumu vārtiem. Un tie bija tie ķēniņu vārti, starp citu, tie bija īpaši vārti. Tie nebija kuri katri, Jeruzalemē bija daudz vārti, bet viņš ieiet par ķēniņu vārtiem, par tiem zelta vārtiem. Tagad, starp citu, Jeruzalemē tie vārti ir aizmūrēti cieti, un tur priekšā ir kapsēta, jo ebrejiem ir priekšstats, ka tad, kad Mesija nāks, tad viņš nāks pa tiem ķēniņu vārtiem, un tad, ja tavs kaps būs viņam priekšā, tad tu augšām celsies. Un tāpēc tur ir milzīga ebreju kapsēta tieši ķēniņu vārtu priekšā, un tie vārti ir aizmūrēti. Un tāpēc, ka viņi visi gaida Mesiju. Viņi gaida citu Mesiju, bet tur ir kapi. Un tur ir arī kaut kāda sava tāda simbolika tajā visā. Nākamais, kas ir tātad Jēzus iejāšana Jeruzalemē, tāda zīmīga, ka viņš iejāja uz ēzelīša, un visi dzied Ozijanna, slavēts, kas nāk tā kunga vārdā. Tā lieta ir tāda, ka tā ir visiem skaidri saprotama simbolika, ka tagad nāk nevis Jēzus no Nāceretes, bet nāk ķēniņš, jo tā ir ķēniņa simbolika. Tas ir kaut kas tāds, ko visa Izraēla tauta zina, ka tad, kad senie ķēniņi nāca uz inaugurāciju, uz ķēniņa iesvētīšanu, viņi sēdēja uz ēzelīša, viņus veda viņa padomnieki, un viņi nāca pilsētā Jeruzalemē, un tas simbolizēja šo ķēniņa pazemību tautas un Dieva priekšā. Ka viņš ienāk kā miermīlīgs, viņš ienāk kā ķēniņš, kuru Dievs ir svētījis. Viņš ienāk nevis ķēniņš, kurš valda pār citiem ar bruņotu spēku un ar naudas varu, bet viņš valda cilvēcīgi, viņš valda kā ķēniņš, kurš nesīs mieru, kurš nesīs uzplaukumu tautai. Un visi to ieraug šo publisko tēlu, šo simbolu, ko nes ēzelītis, ko nes šie vārdi slavēts, kas nāk tā kunga vārdā. Tas ir 118. psalms,
kas ir ķēniņa psalms, kas ir Mesijas psalms, un visi dzirdot šos vārdus, jūt šo saviļņojumu, ka kaut kas tajā visā ir, kaut kas šajā notikumā ir. Mēs nesaprotam varbūt, bet tur ir kaut kas brīnišķīgi liels. Un tāpēc ir šī Jeruzalemē šis nemieris un tā nesaprašana. Bet nākamais ir ēzelītis. Ēzelītis tāds labs svētdienas skolas simbols, jo senie Izraēla ķēniņi tā, kad tika ievest uz ēzelīša, un pravietis Caharija savā grāmatā 9. nodaļā raksta: redzi, tavs ķēniņš nāk pie tevis taisnīgs un tavs palīgs. Viņš ir miermīlīgs, viņš jāj uz ēzeļa mātes kumeļa. Un interesanti ir ievērot, ka Jēzus iepriekš paredzot to, kas notiks, viņš jau zina, ka tā būs, kad tur jūs iesiet. Viņš sūta 2 mācekļus, visticamākais Pēteru un Jāni, un viņš jau paredz, jūs iesiet, jūs ieraudzīsiet tur tos ēzelīšus, jūs viņus atraisīsiet, jums jautās, kāpēc jūs to darāt, un jūs viņiem sakiet, tam kungam to vajag, un viņš jums to dos, un viņš paredz to, un brīnumainā kārtā viss notiek tieši vārds vārdā, kā Jēzus to ir paredzējis. Un tas priekš mācekļiem izsaka gan to, ka Jēzum ir šī iepriekš, viņam ir pravietiskā dāvana, viņš var tā pravietot, bet tas arī pasaka, ka tas ir Dieva prāts, ka tas viss, kas tur notiek, ir pēc Dieva prāta, ka tā vajag, tā tam ir jānotiek. Notiek šis iepriekš paredzētais Mesijas notikums. Jēzus ieāšana Jeruzalemē nav tikai tāds atgadījums, kad visi pēkšņi spontāni tagad rīkojās, kā mūsdienās to sauc par zibakciju, kad visi pēkšņi kaut kādā vietā, visi izpilda vienu kaut kādu darbību un visi no tā ļoti iefano. Bet tā jēga ir tāda, ka šeit ir šī Dieva žēlastība, ka šeit piepildās tas, uz ko visi gaidīja. Un kad sastopā šī Dieva griba un cilvēku spēja atsaukties, kas ir unikalitāte arī vēsturē, kad notiek tautas atmodas, tautas atmošanās, tas ir kaut kas, tie ir unikāli notikumi. Un mēs arī varam raudzīties mūsu tautas vēsturē, ne tikai nesenajā, bet arī senākā, ka tie ir tādas Dieva žēlastības darbi, kas ir notikuši, ka mēs, mūsu tauta, atkal cēlās un apzinājās savu potenciālu, savu spēku, savu lieliskumu. Bet vēl arī ir tā, ka šis notikums ar ēzelīti, tā ir tāda paralēla arī garīgajā dzīvē. Ik viens no mums ir šāds ēzelītis, gribētos teikt. Ik viens no mums. Kristus sūta savus mācekļus pasaulē pirms savas otrās atnākšanas, lai ik viens, kas ir no patiesības, dzirdētu Dieva vārdus un atgrieztos no grēkošanas, lai grēcīgo cilvēku atraisītu no grēku nastu nešanas. Atraisīšanas pilnvarojums tiek definēts ar vienkāršiem vārdiem: tam kungam to vajag. Un Jēzus saviem mācekļiem dod šo atraisīšanas sakramentu. Viņš saka, kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie būs piedoti. Kam jūs tos paturēsiet, tiem tie paliks. Un viņš dod šo atraisīšanu. Un tāpēc baznīcā mēs varam to piedzīvot, kur nekur citur uz zemes, uz pasaules, nekādā citādā kopībā, savienībā, biedrībā, nekur citur mēs to nevarēsim dabūt, grēku atraisīšanu. Ka mums tiek atraisītas mēs tiekam atbrīvoti no šīm garīgajām nastām. Tas ir tikai šeit, kur ir šis Kristus pilnvarojums. Viņš sūta savus mācekļus un saka, jūs dariet, jūs atbrīvojiet. Un Kristus mācekļi mūs atbrīvo. Mēs esam tie ēzelīši, kas ir iepriekš nesuši visādas nastas. Un mēs nesam savas dzīves nastas. Tā vienkārši dzīvē notiek. Bet Kristus saka šos brīnišķīgos vārdus Mateja 11. Uzņemieties manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un sirdī pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir tīkams
un mana nasta viegla. Un tā ir tā priecīgā apmaiņa. Mēs Jēzum uzliekam savas nastas, savus grēkus, savas vainas, savas problēmas, savas nepilnības, savas dusmas un nepiedošanu. Mēs visu uzliekam uz Jēzu, un viņš kļūst te par ēzelīti mūsu vietā. Bet viņš uzliek savu jūgu un saka, mans jūgs ir patīkams un mana nasta viegla. Kad mēs Kristu nesam, tad no smaguma kļūst liels prieks. Kristu nest, būt par Kristoferu ir lielākais prieks, kāds vien var būt. Kristus nesējs ir Kristofers tulkojumā. Būt par Kristoferu, tas ir brīnišķīgi, jo tas dara tavu sirdi priecīgu un laimīgu, jo Kristus vienmēr ir ar tevi. Tu viņu nes, bet patiesībā viņš nes visas tavas vainas, visus tavus smagumus, visas tavas problēmas. Viņš nes uz sevīm. Un ja ir šī priecīgā apmaiņa, tā dara tevi laimīgu, garīgi pacelātu un laimīgu. Un tāpēc šajā pūpoles svētdienā mēs lūkojamies uz to, kas tad ir Jēzus. Visā šajā Jēzus ienākšanas notikumā tiek izteikts tas, kas viņš ir un ko viņš nes, un kādas pārmaiņas notiek pateicoties viņam. Bet arī šī pūpoles svētdiena, viņi ir tajā skatā uz lielo piekdienu, proti tajā, ka Jēzus ir ķēniņš savas tautas priekšā. Pūpoles svētdienā cilvēki Jēzu slavē kā miera ķēniņu, un viņš ienāk kā miera ķēniņš, bet lielajā piekdienā cilvēki Jēzu notiesā, konkrēti tur Pilāts un tur Sinedrijs, bet arī tieši tāpēc, ka viņš sevi sauc vai citi viņu tā sauc par Jūdu ķēniņu. Un Pilāts viņam saka šos vārdus Jāņa evaņģēlijā, tas ir, ka Pilāts tādā smagā balsī pasaka, tā tu tomēr esi ķēniņš. Un viņš saka pareizi, es esmu ķēniņš. Un viņš uzņemās šo nastu, jo viņš jau tas ir. Un viņš uzņemās šo nastu un nes ne tikai par Izraēlu tautu, bet par visiem ļaudīm, potenciāli par visām paaudzēm, līdz pat pasaules galam. Arī par mums. Un Pilāts uztaisīs uzrakstu un pieliks pie Kristus krusta Jūdu ķēniņš. Un no vienas puses tas ir apsūdzības raksts, bet tas ir raksts, kas glābi visu pasauli. Un tauta klieks nost ar to sit viņu krustā briesmīgi. Bet pateicoties tam briesmīgajam notikumam, notiek tas, kad mēs tiekam glābti. Un tas ir tas lieldienu paradoks, tas lieldienu grūti pieņemamais un saprotamais, kā glābšana var notikt tādā veidā. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, ka mēs izejam cauri šai klusai nedēļai, mēs tajā iesaistāmies, mēs domājam par to, jo katram pašam kaut kādā veidā ir jāsaprot, kā notiek glābšana, kas tas priekš manis ir, kā viņš mani glābi. Un kāpēc viņš mani glābi? Kāpēc mani? Ar ko es esmu to pelnījis? Ne ar ko es neesmu pelnījis. Viņš to dara tāpēc, ka viņš mani mīl. Un viņš mani mīl nevis tāpēc, ka es esmu smukāks par citiem, gudrāks par citiem, veiksmīgāks par citiem, vai kaut kas manī ir tāds, kas nav manā kaimiņā. Nē, nekas tāds īpaši nav Dieva priekšā. Vienkārši mēs esam Dieva ļaudis. Viņš mūs grib glābt. Viņš ir saskatījis mūsos to, ka tas tā var notikties. Viņš visos grib to saskatīt. Viņš klauvē pie visiem cilvēkiem. Viņš klauvē no rīta līdz vakar. Viņš klauvē mūsu sapņos. Viņš klauvē katru dienu. Viņš vēlas mūs pie sevis. Nāciet man pakaļ. Es jūs darīšu par cilvēka zvejniekiem. Es jūs darīšu par labākiem ļaudīm. Jūs būsiet gaismas bērni, jūs būsiet dienas bērni, jūs būsiet Latviju bērni, jūs būsiet laimīga tauta, kad es būšu jūsu vidū. Un te ir šis pēdējais, ko gribētos atkal noslēgt ar pūpoles svētdienas skatu, proti ar šo iešanu Jēzum pakaļ, ar Jēzus sagaidīšanu, zinot visu, kas tajā visā ir šajā, varētu teikt, traģiskajā spriedzes pilnajā saturā. Mēs priecājamies, ka tas viss tā notiek. Mēs pateicamies Dievam, pateicamies Kristum, ka viņš ir tik labs,
ka viņa žēlastībā mēs varam būt, ka viņa piedošana ik rītus ir jauna, ka mēs varam dzīvot šajā žēlastības pasaulē un ka tā vēl joprojām turpinās. Katru dienu ir iespēja mums būt ar Dievu. Katru dienu līdz pat pasaules galam šī žēlastība vēl ir spēkā. Un paldies Dievam, kad ir šis lieldienu laiks, kurā mēs atkal varam atrast jaunu saturu, jaunu izpratni tam, atjaunināt sevī šo priekšstatu, kas es esmu kā Dieva bērns, un kas ir Dievs, kas ir Kristus priekš manis, mans glābējs un mans kungs, kā Toms teica, mans kungs un mans Dievs, kad viņš ieraudzīja. Un ar to mēs varam arī noslēgt šos prediķi. Āmen, lai Dieva žēlstība ir ar mums un Dieva svētība šajā brīnišķīgajā klusajā nedēļā un Pūpoles svētdienā, kas to iesāka. Mēs apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis ellē, 3. dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen!